Re, viss ēters ir te! Pēc ilgstošā vēja un Lietuvām Kurzemes un Zemgales pusē cietuši ziemas kviešu lauki, Lietuvas skārušas arī citas lauksaimniecības kultūras, radot zaudējumus to saimniekiem. Lauksaimnieks teica vērsties pie apdrošinātājiem, jo valsts atbalsts nav paredzēts. Tikai labs laiks turpmākās divas nedēļas varēšot glābt jauno ražu. Bet vispār drausmīgs skats, ja tā reāli. 40 hektāri un viss ir kā ar ceļa rūli norulēts. Būs ļoti izaicinošs kulšanas laiks. Pieteikumi par Veldres skartajiem laukiem šobrīd vērtētājiem ienāk ļoti daudz. Piemēram, zemnieku saimniecībā Jušķēni Jelgavas novadā sējumu platības ir gandrīz 1000 hektāri. No tiem puse ir kviešu lauki. 70% kviešus skārusi Veldre. Labība gar zemi. Lietas ir bijis pamatīgs, labība piemirka kopā ar vēju. Tas labības stiebrs, viņš nevar noturēt šo te vārpu, un tas viss ir gar zemi. Viņiem ir piena gatavība, viņi ir mīksti, viņiem vajag saulīti, lai viņi lēnām pamazām nogatavojās. Bēda var būt tā, kad var sadīgt vārpā guļošie, stāvošie, tā viņi ir ilgāk izturīgi. Ja graudi sadīgs vārpā, tad labība pārtikas rūpniecībā vairs nav izmantojama. Tā būs derīga tikai kā lobarība par zemu cenu. Zemnieku saimniecība Arāja Dobeles novadā apsaimnieko 1400 hektāru lielu platību. Te vietām pat 90% no lauka saveldrējusies. Te viss saveldrējies, un tas pats tajā brīdī, arī kad kulšanas laikā, ja būs mitrs, šīs vietas ir mitras un grūti kombainām viņas ir paņemt iekšā, jo ilgāk tātad graudi stāvēs uz zemes vai gulēs uz zemes, tad ir pazemināsies tā kvalitāte. Ir speciāli mehānismi, ar kuru palīdzību var pacelt labību, taču ne visu, un kaut kas tāpat paliks uz lauka, stāsta zemnieki. Mitrākos graudus nāksies kaltēt papildus, radot liekus izdevumus. Valsts atbalsts nekāds nav paredzēts. Bet risinājums ir, ko arī ļoti daudz lauksainieku izmantoja, ir apdrošināt sējumu savus. Un Zemgalē tas bija ļoti, ļoti izteikti, daudz apdrošināja, un tagad jau iesniedz apdrošinātājiem, lai izmaksā viņiem kompensācijas. Šis te apjoms ir 15% no saimnieka noteiktās hektāru vērtības, teiksim. Vienkārši piemērs, ja tie ir bijuši 1000 eiro, tad 15% ir 150 eiro. Saimnieks saņem šo te atlīdzību par katru hektāru, kas ir nokritis Veldrē. Apdrošinātāja norāda, šobrīd vēl tikai ienāk pieteikumi no zemniekiem, tāpēc konkrētus aprēķinus pateikt nevar. Apdrošinātāja šajās dienās ar dronu filmē laukus un mēģina aprēķināt saimniecībām kompensējumos zaudējumus. Zemnieku saimā norāda, Zemgalē Veldrē ir ap 70% labības, Kurzemē ap 30%. Līdz 10% Latgalē un Vidzemē. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.